Bērni ir patīk, bērni visi grib piedalīties, tā kā laipni lūdzu visi skatīties mūsu tā mazo talantu šo. Can you stretch your mind? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you step your feet? Hello, hello. Can you step your feet? Parādiet visiem bērniem, visiem bāri smaiķi! This is not a
paliek klāt. Nē, lai paliek labi. Yeah.
liela, jo tu esi labi, ka tu esi liela, lieli. Es uz kapu kalniņā, pašā kalna galiņā, vai tam es tas, kokies būtu, vai es viņu nedarbūtu, vai tam es tas, kokies būtu, vai es viņu nedarbūtu. Dalībniekiem, paldies skolotājiem un tagad paldies!